Bija problēma bērns ar to, ka runāja pretī skolotājām, neklausīja skolotājus, daļ uzvedības, tāpēc bija problēma bērns. Mana bērnība bija dažāda. Es sākot ar to, ka dzīvoju gan pie vecmāmiņām, gan pie mammas, gan pie tēva. Tādā veidā pēc tam pastāvīgi sāku dzīvot. Tas bija daļa tā, ka mani vecāki nedzīvoja kopā. Tāpēc dzīvoju gan pie vecmāmiņas, gan pie otras vecmāmiņas. Pēc tam ar mammu, pēc tam ar tēvu, ar mammu Rīgā dzīvoju, pēc tam ar tēvu dzīvoju Iecavā. Sajūtas bija tā, ka tu jūties nepiepildīts, jo ir tā vēlme, ka tu gribi abus vecākus kopā. Bet sanāca tā, kā sanāca. Nē, mīlestība bija pietiekama. Gan no abiem vecākiem jau nebija tā, ka es ar viņiem nekontaktējos. Vienkārši nebija tā kopdzīve. Ar klases biedriem attiecības bija tā saspīlēta, ka bija ar kuriem varēja sadraudzēties un bija ar kuriem nevarēja pārāk labās attiecībās būt. Visu laiku strīdējāmies tā pusauģi, kā jau parasti strīdās par katru nieku, ka tas nepatīk un ja vēl trakāk, tad paceļam rokas, skrūstam, stumdam un visu to mantas mētājām, visu kaut kā tādi interesanti. Bija problēma bērns ar to, ka runāja pretī skolotājām, neklausīja skolotājus, daļ uzvedības, tāpēc bija problēma bērns. Spītīga biju, negribēju klausīt, negribēju darīt, kā man liek. Likās, ka viss nav taisnības, man vienmēr ir taisnība. Piemēram, sākās stunda, man saka, jāiet stundu, es pasaku, es neiešu. Vienalga. Vai arī, mums saka, ka mums ir jāiet ārā slēpot sporta stundā, es pasaku, es neslēpošu. Vai arī mums pasaka, sēžaties, es par spīti pastāvēšu. Nu tā, spītīga bija ļoti. Apkārtējie klases biedri vienmēr bija dusmīgas manas un visu laiku saka, nu saman, dari, ko saka. Man tāds nedarīšu, man vienalga. Nu tā. Nu, man liekas, ka es savu paskaidroju ar to, ka nav jādara, ko citi liek. Tu var darīt, ko tu vēlēsi. Tev nav jāklausa citi. No manas puses nepiedienīgi, manuprāt, bija tas, kad skolotāju aprunāju ar nepatīkamiem vārdiem. Kā tieši viņas sejā es viņai to pateicu. Un tad pēc tam es vēl joprojām jūtos slikti par to, ka nu, es tāda sīka grupena varēja kaut ko tādu pateikt pieaugušam cilvēkam, kurš jau gadus cik ilgi strādā skolā par skolotāju. Nu, sākumā bija tā, ka skolotāja pilnīgi apraudājās par to, ka es viņai tā pateicu. Pēc tam es jūtos slikti, un tad es aizgāju ar šokolādu un atvainojos. Nu, vienīgais bija tas, kad es gāju atvainoties, viņai pateicu, es ļoti atvainojos, ka es tā pateicu. Tas nebija tā, kā es biju domājis, bet arī jūs nesmuki izdarījāt, ka pazvanījāt manam tēvam un pastāstījāt. Jā, protams, es paliku viņas mīļākām skolniecītēm. Jā, mainījās man tā domāšana ar to, ka dažreiz ir jāklausa, dažreiz ir jāieklausās, ko citi saka, un ir jādara tas, ko tev liek. Tu nevari darīt tā, kā tu vēlies. Vecāki visu zināja. Viņi visu zināja par to, kas notiek skolā, jo man klases audzinātāja bija ar manu tēvu, tā kā cimtiņš ar rociņu, jo kā es neklausīju tā skolotāja zvanīja tēvam, visi stasti. Tad es aizēju mājās un dabūju no tēva. Nu, ne fiziski, ne, bet lekciju par to, kā ir jāuzvedās un kad apgriezīs kabats naudas vai apgriezīs laiku, kad drīkstiet ārā. Un tad arī sākās tā sapratne, ka tomēr ir jāklausa, ko saka. Ka nedrīkst runāt pretī, ka nedrīkst tāda attieksme būt pret vecākiem cilvēkiem, kad ir viņi jārespektē un jācīna. Par brīvprātīgo sākās bija tā, ka man vienkārši atnāca uz skolu
un piedāvāja par brīvprātīgo aizbraukt uz paldies MLV. Man piekārši piedāvāja, tur būs forši, jautri, aizbrauc, paskaties. Un bija tāds tieši, kāpēc man. Tā kā mūsu klasē ir citi klasbiedri, kuriem var arī piedāvāt, bet man vienīgai piedāvāja. Un tad es savam labākajam draugam no klases saku, braucam mani, man bēl. Tā kā es nezinu, kas tas ir, un aizbraucam kopā. Mēs aizbraucam, man patika. Es neatceros, kas bija tā... Man liekas, ka tas bija brīvbrīdis ar maziem bērniem. Mēs tur spēlējāmies, kamēr viņa mamā bija nodarbība. Man iepatikās, jo man patīka maziem bērniem spēlēties un pavadīt laiku. No tā brīža es sapratu, ka es gribu uz turieni iet. Vienkārši esi tu pats draudzīgs un cienot citus un respektējot citus ar viņa īpašībām. Principā draudzēties, ka tev ir jābūt tādam sociālākam, jāmāk iesaistīties kādās spēlēs, kurās tu piemēram negribi, bet tev liek apstākļi. Un, jā. Tad bija forši tas, kad tu aizēji uz turieni un tev ir jāpārkāp pāri savām tā kā bailēm, robežām, kuras tu pirms tam nevarētu izdarīt. Cilvēki, kuriem mēs palīdzam, ir dažādi. Ir gan tādi paši kā mēs, kuriem skolās neiet, vai arī tādi paši vienaudži kā es, kuriem vajag cilvēkus un atbalsts, un tad mēs ejam un draudzējamies un palīdzam viņiem. Ir arī bijis, kad cilvēki negrib un neiesaistās, tad mēs arī respektējam, pieņemam, kad negrib cilvēks to darīt, jo tā ir izvēles. Tu vari to darīt, tu vari arī to nedarīt. Bet mēs cenšamies pierunāt un iesaistīt, un tad pēc tam ļoti bieži visas, piemēram, ir bijušas spēles, kurās negrib iesaistīties, un tad mēs cenšamies pierunāt, lai nāk paspēlē, kopā būs foršāk, jautrāk, un tad pēc spēles visi tie, kas negribēja, saka, ka Dievs, cik forši bija, paldies, ka pierunājā. Jā, mēs pamanām to, ka cilvēki mainās, ka cilvēki paliek draudzīgāki, foršāki, jaukāki, mīļāki, nekā, kad viņi bija atnākuši tādu agresīvu un tādu bloku uzreiz uzliek, kad negrib nevienu runāt. Pēc tam beigās ir atraduši draugus, ar kuriem pēc arī nodarbībām runā draudzējās. Nav man plānos pārstāt. Man ir plānā turpināt, cik viens varēšu iet un darīt.